Zinu. Iet, ja? Tagad nekur nespied. Tad mēs esam saņēmuši no Dance LV, no Dejas balvas organizatora, mēs esam saņēmuši jautājumus. Viens no tiem jautājumiem, kas ir mūsu abiem, kur rodas iedvesma jauniem lieldarbiem? Viņi ir tos paši atnāk un visi, kas to biedies. Tad, kad viņi nav, paiet kaut kāds laicīgs, tas saprībās, ka tā iedvesma nodēt, pēc tā citi izmēri. Jā, es tikai gribētu piebilst, ka laikam iedvesmē nav starpība, tie lieldarbi vai mazdarbi vai vidējdarbi. Man savukārt iedvesma rodas, tad, kad es kaut ko foršu redzu, vai tad, kad es redzu kaut ko neforšu. Vai kaut kur ir tik arī rodas iedvesma. Jā, tad labi, uz to mēs atbildējam, bez kā nevar iztikt, veidojot deju projektu lielu uzvedumu. Bez kā nevar iztikt? Bez producenta? Es domāju, ka var. Sūdīgi. Mūsdienāties vai? Man liekas var. Nē, nu tā liela būt ideja. Jā, būt ideja. Man savukārt gribas papildināt, man liekas, ka paša galvenā lieta ir, vajag vienu radītāju, vismaz vienu, un vismaz vienu rādītāju. Un viens vai vairāki rādītāji, nu, kas rāda. Tās tās divas galvenās lietas ir. Jā. Un pārējais viss jau tālāk. Tad nākamais jautājums ir tikai Edžeri, tad man, ja nebūtu kļūst par lielo pasākumu iniciatoru, deju entuziastu, tad kas tu būtu šobrīd? Es šobrīd noteikti būtu labāks cilvēks. Tu jau tā esi labs ģimenes. Nē, manā ģimenē bērniem būtu vairāk saldējumu. Tas kā. Un, nu, sievai atklāts dāvanas būtu lielāks, es domāju. Tā būtu vienīgi rašanība. Es nezinu, vai viņi būtu laimīgi atgaļa saldējumu. Edži, tās kāds teicis, tās ir okei. Jā, un tad ir pēdējais jautājums tikai Agrim, Jāgris. Nebūtu kļūst par horeogrāfu, kas tad tu būtu? Man bija versijas, man bija daļdāznieks, man bija gribēja braukt jūrā, gribēja būt pavās, gribēja kalnu slēpošanā kaut ko tur, varbūt tas sportot. Bet, paldies Dievam, ka man tēvs atklāja tādu mazu izgriezu viņa avīzē, ka konceptuālajā uzmanšanā, un tad es vienkārši kaut kā iekļūtu tajā rītē un viss. Jā, es laikam atcerējos pirmo reizi, ka man tēvs prasa, ka es tur gribētu būt liels, es beidz, tikko atcerējos, es beidz pilnu pateicu. Mācītājs svarcēlējs. Tas ir tas mācītājs, kurš māca celt svars. Nē, svars. Tā, jā. Nu labi, mēs esam atbildējuši uz visiem Dejas balvas un organizēto lietotiem jautājumiem. Paldies, tiekamies, tad, kad tiekamies. Nu, Miksi, kas tev tur sanāk?